sevi, aizskar savu vārdu. Nāc manī tās un esi ar manī. Labs vakars, skan raidījums jauniešiem Nomine, un studijā ir Diana, un mums ir viesi. Par vienu ļoti savādi teikt, ka viņš ir Radio Marija viesis. Jā, tas esmu es, priesteris Pēteris, un šeit es tiešām neesmu. Šī raidījumā es laikam esmu pirmo reizi. Jā. Tā kā var teikt, ka viesis, jā. Tieši raidījumam, jā, bet telpās atkal. Un otrs viesis. Labvakar, mani sauc māsa Inese, un es šajā raidījumā tiešām esmu pirmo reizi kā viesis. Un šodien mēs runāsim par vienu lielu notikumu, kas norisinājās marta pēdējās dienās, un kurš tiešā veidā arī skar arī jauniešus. No 28. līdz 31. martam Barcelonā notika simpozijums, kurā uzstājās pārstāvi no Vatikāna struktūrām, kuri atbild par pastorālo darbu ar jauniešiem. Un vadmotīvs bija Dieva vārds no Lūkas evaņģēlija, tāds ļoti skaists bija izvēlēts. Jēzus gāja kopā ar viņiem. Un jā, nu šī simpozijuma analīze un kopsavilkums būs ierosinājums vairākiem jautājumiem, kas skar jauniešus paznīcā, un bīskapu sinodē būs nodots, kur notiks 18. gada rudenī. Un jautājums Pēterim, principā šodien mēs tā pratināsim Pēteri abas. Jā. Tad, nu, man pirmais jautājums būtu, kas no dzirdētā un pieredzētā tev šķiet īpaši saistoši Latvijas jauniešiem? Pirmkārt, es gribu varbūt paskaidrot to, ka man bija tā iespēja būt šajā simpozijā. Es biju tur klāt, mani bīskaps kopā ar vēl dažiem citiem Latvijas pārstāvjiem biju nosūtījis uz šo tikšanos, ko rīko Eiropas bīskapu konference. Un katru gadu Eiropas bīskapu konference droši vien rīko dažādās jomās šādas tikšanās, tad viena no šīm jomām ir arī kalpošana jauniešiem. Un parasti šī kalpošana jauniešiem tiek sadalīta, ir tie, kas nodarbojas ar katehēzi, tie, kas nodarbojas ar aicinājumu veicināšanu un aicinājumu pastorāli, ar darbu universitātēs, jauniešu kalpošana, tad šoreiz visu šīs grupas bija kopā. Un šogad tā kā arī baznīca gatavojās šai bīskapu sinodai, kas būs veltīta jauniešiem, tad arī mēs apskatījām tos jautājumus, kā baznīca var pavadīt jauniešus viņu dzīves ceļā, viņu aicinājumu izvēlē, viņu ticības ceļā, un kas ir tas, ko baznīca viņiem var dāvāt, un tā kā arī tu lasīji šo vadmotīvu, viņš gāja kopā ar viņiem no Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļas, kur Jēzus pavada divus mācekļus ceļā uz Emausu, ka viņš vienkārši viņiem iet līdzi un sarunājās ar viņiem. Un tas, kas mani visvairāk uzrunāja šajā simpozijā, kas arī pagājušo gadu man likās tāda pozitīva lieta, ir tas, ka šajā simpozijā galvenie, var teikt, nu, dalībnieki bija paši jaunieši. Un kaut arī piedalījās šajā simpozijā ļoti augstas amatpersonas, bija Vestminsteras arhibīskaps, bija tās pašas laju padomes pārstāvis, un nu, cilvēki, kurus baznīcā, tie, kas ir baznīcā, nu, zin, vai ne, tāpat kā nu, tāds liels amatpersonas. Neviens tik daudz netika citēts, kā tika citēti četri jaunieši, kas bija uzaicināt uz šo konferenci, vienkārši dalīties ar savu ticības pieredzi, kā viņi bija piedzīvojuši to, ka viņus pavada viņu ticības ceļā, viņu dzīves ceļā, un bija meitene, kura bija
no musulmanis kļuvusi par kristieti, pateicoties māsām, kas viņu bija pavadījušas katoļu skolā. Bija pēdējā kursa seminārists no Ungārijas, kurš dalījās savā pieredzē, kā viņam palīdzēja aicinājumu izvēlēt tas, ka viņam bija apkārt cilvēki draudzē un baznīcā, ar kuriem viņš varēja runāt par savu aicinājumu. Bija vēl kāda meitene no Spānijas, kura ilgu laiku likās, ka baznīca nav vajadzīga, bet viņu ļoti uzrunāja priestera žests, kurš bija gatavs nu, viņai grūtā brīdī būt klāt, kaut arī īstenībā viņam tas prasīja 9 stundu braucienu ar mašīnu, lai 10 minūtes pasēdētu viņai blakām, un pēc tam tāpat arī brauktu tās pašas 9 stundas tajā pašā dienā atpakaļ. Kas nu, bija tātad ļoti spēcīgs tāds viņai pārdzīvojums, ka viņai bija cilvēks klāt, ka viņai bija kāds, kas vienkārši iet viņai līdzās, dalās tajās viņas sāpēs un ir viņas rīcībā. Un nu, tas ir izaicinājums visai baznīcai, ne tikai Latvijai, kā mēs varam būt klāt jauniešiem pavadīt. Un man ļoti uzrunāja Īrijas bīskapa, es tagad nepateikšu, kuras diecēzes bīskaps viņš bija, bet nē, piedodiet, sajauc, laikam, tas viens bija arī tur ļoti tāds entuziastisks īrijas bīskaps, bet bija viens beļģu bīskaps, kurš ir kā savu, nu, savas kalpošanas, varbūt, kā tādu centrālo to vadmotīvu ir izvēlējies tieši kalpošanu jauniešiem. Viņš teica, ka patiesībā šis jautājums skar visas paaudzes, kā mēs pavadam bērnus, kā mēs pavadam jauniešus, kā mēs pavadam ģimenes, kā mēs pavadam vecos cilvēkus. Tā kā, nu, te ir tas jautājums par to, cik daudz laika mēs veltamies otram, kā mēs veidojam šīs personiskās attiecības. Un kā tu redzi, kā mēs varam pavadīt jauniešus Latvijā? Ko tas arī nozīmē, šis vārds pavadīt? Tas ir jāpres pašiem jauniešiem. Es domāju, ka Latvijā tas, ko mēs varam darīt, un es arī ilgi domāju šī simpozijā, ko Radio Marija var darīt jauniešu labā, un mēs noteikti ar kolēģiem domāsim vasarā, mēs to kā tādu vasaras darbu esam izvirzījuši, lai jaunajā sezonā rudenī varētu arī nu, daudz aktīvāk piedāvāt jauniešiem atbilstošu saturu, jo es arī šajā simpozijā atļāvos tā kā dalīties ar to savu pieredzi un teikt, ka mums ir arī jādomā, tad kā katoliskie mediji, nu vai viņi piedāvā atbilstošu saturu jauniešiem vai nē. Protams, ka Facebooks un radio neaizstāj šīs personiskās attiecības, bet jautājums ir par to, vai mēs piedāvājam atbilstošu saturu, vai jaunietis ieguglējot var atrast kaut ko tādu, ko baznīca iedrošina, vai viņš atrod nu, to, ko viņš atrod, un pēc tam viņu lamājam, ka viņš lasa nu, kaut kādu kreiso kodas fake ziņas un tā tālāk, bet viņiem neviens nepiedāvā kaut ko sakarīgi. Tā kā tas, ko mēs varam darīt, mēs viņiem varam uzdot šo jautājumu, ko tu sagaidi no baznīcas, un kas būtu baznīcā jādara, kas ir tas, kas tev sāp, kas tev pietrūkst, vai kas varbūt tieši otrādi ir, kas ir tās lietas, kas tev iedrošina, un ko baznīca var tikai turpināt atbalstīt, lai tu justu to entuziasmu un ietu tālāk. Prieci, Pēter, pieskāries man šeit ļoti svarīgiem jautājumiem, ka ir svarīgi uzdot jauniešiem pašiem nu, šos jautājumus. Un gada sākumā bīskapu sinodē, gatavojoties šai svarīgai bīskapu sinodē, tika izdots arī tāds sagatavojušais dokuments, kurš runā par jauniešiem, viņu aicinājumu, ticību. Un šī dokumenta noslēgumā ir arī aicinājums tieši jautāt jauniešiem, ko viņi sagaida no baznīcas vai kādā veidā viņi piedzīvo, ka baznīca viņos ieklausās. Jā, es domāju, ka es pats vēl neesmu izlasījis šo dokumentu, un nu, tas īstenībā nav labi, kas tā neesmu izdarījis, jo dokuments bija labu laiku izdots, un viņš ir tiešām interesants, es esmu lasījis ievadus, nu, sākumu, un nu, šī ieklausīšanās, es domāju, tas vispār ir būtisks, vispār garīgās dzīves, tāds, mēs ieklausamies Dieva vārdā, mēs ieklausamies tajā, ko Dievs mums saka, lūkšanā, mēs ieklausamies tajā, ko viņš mums saka arī caur citiem cilvēkiem. Un es domāju, ka viņam ir diezgan daudz, ko mums teikt caur arī jauniešiem. Jūs pats arī esi vēl jaunieši. Nu, jā, protams. Un arī jūs neesat nekādi pensionāri vēl. Un galā arī, nu, kā pāvests Jānis Pāvils II kādreiz teica, ka viņš vēl savos 80 cik tur gados rakstīja kārtējo vēstījumu jauniešu dienām. Viņš teica, ka viņš arī brauks uz jauniešu dienām, jo viņš ir 80 cik tur gados vecs jaunietis.
Un es domāju, ka tā ir lieta, kas ir, man liekas, tiešām ir svarīga, ka tas nav tikai kaut kāds jautājums, kas ir nu, jauniešiem, ar to iegūst visa baznīca, ar to iegūst visas paudzes, jo arī vecākās paudzes tad redz, kas ir tās jomas, kur viņi var dalīties savu pieredzi, kur viņi var dalīties to savu mantojumu, kur varbūt viņi uzskata, ka tas nav vispār vajadzīgs, nu nevienam, bet tu jau neesi paprasījis, vai to kādam vajag. Un es domāju, ka te arī būtu mūsu nu, daudziem radio klausītājiem, kas jau ir ar lielu gadu pieredzi, nezinu, mūsu Valentīnas kundze un visas pārējās, viņām būtu daudz ko arī teikt, ja viņas zinātu, kas ir tās vajadzības. Un viņas varētu dalīties ar to savu pieredzi. Un tad atkal ieguldījumi šajos jauniešos šodien, tas nozīmē, ka tie ir kaut kādi nobrieduši un domāt spējīgi pieauguši cilvēki pēc gadiem 5-10. Tie ir cilvēki, kas nolems veidot nākamās ģimenes un kļūt par nākamajiem garīdzniekiem un atkal veidos nākošo pauzi, bet ja viņi nebūs saņēmuši šo pieredzi, ka viņos ieklausās, arī viņiem būs to grūtāk dāvāt tālāk. Ja es palasēju arī kardinālu Vincenta Nikola uzrunu, un tur man arī tur viņš uzsver, ka mums ir jāatcerās, ka ne visi jaunieši ir pārticīgi, ne visi jaunieši jūtas drošībā, nu viņš runāja par Eiropas jauniešiem. Bet, ja mēs paskatāmies Latviju, tad tepat pat paskatāmies Rīgu, tepat Maskavas Forštatē, nu tieši tāda pati situācija. Un kādus tu nu, redzi, varbūt, ko vai mūsu jaunieši, Latvijas jaunieši spēj mainīt kaut ko mūsu Latvijas sabiedrībā? Pilnīgi noteikti spēja. Man ļoti patika raksts, ko katolis, ne, bet katoļu baznīcas vēstnesis, viņi sāka savu jauno dizainu tieši ar šo jautājumu par jauniešiem. Un tur bija Klaudio, kurš nu, strādā arī ar jauniešiem, kuri studē, un viņš ir bakalaura programmas vadītājs. Viņš norādīja šo problēmu, ka nu, no vienas puses jaunieši, tā kā viņiem ir miljons iespējas, viņi var daudz ko darīt, un viņos ir šis entuziasms darīt, un tajā pašā laikā ir tāda pretruna, jo ir milzīgs skaits jauniešiem, kur vispār nekur negrib iesaistīties, un viņi tā kā ir visas tās, visu to iespēju nomākt, un viņi nezinu vispār, kur griezti, un tad viņi vienkārši neņem neko. Bet tā mana pieredze ir tāda, ka tie jaunieši ir gatavi darīt, viņos ir iekšā potenciāls, un viņi vēlas mainīt pasauli, viņi var mainīt pasauli, un viņiem ir jādod šo iespēju un jāiedrošina. Arī tas, ko viens no tiem jauniešiem šajā simpozijā, kur es biju Barcelonā, nez, es arī atsaucos pārsvarā uz viņiem, es neatsaucos to, ko tur teica kāds no bīskapiem, bet viņš tieši arī teica, mums vajag tikai to grūdienu. Mēs esam gatavi būt sociāli aktīvi, mums vienkārši vajag grūdienu un neklausieties, ja mēs sakam, ka mums nav laika. Nu, mēs varam atrast to laiku, mēs vienkārši negribam kādreiz to darīt, bet nu, ja mums vienkārši ja to vilcienu iegrūž, viņi pēc tam nevar apturēt. Un to paši arī pāvests Francis teica tagad pasaules jauniešu dienās, kas bija Krakovā, viņš teica, es negribu jauniešus, kas sēž dīvānā, es gribu jauniešus, kas uzvelk kēdes un iet kaut kur skrien. Un es domāju, ka Latvijā arī noteikti tie ir daudzi jaunieši. Mana pieredze, piemēram, draudzē, diemžēl man viņa nav īpaši liela, bet tā, ka es biju aizkrauklē. Bija, protams, ar tiem jauniešiem visādi, kad viņi te nāca uz baznīcu, kad viņi nenāca uz baznīcu, bet tā, ka mēs pirms Ziemassvētkiem nolēmām apgleznot burciņas pavisam, nu, banāli, nu, no vienas puses, tas bija tāds visvienkāršākais, ko mēs izdomājam, ko mēs varam izdarīt, lai apsveiktu Ziemassvētkos veco ļaužu pansionāta iedzīvotājus skrīveros, kur dzīvo gandrīz 100, varbūt tagad pat pāris, toreiz bija 100. Un tie jaunieši, kas varbūt ikdienā svārstījās, te neiet uz to baznīcu, viņi visi bija uz to burciņu apgleznošanu. Viņi bija gatavi stundām tur sēdēt un ņemt līdzi draugus, kas sēdēja un bakstīja, nekas nekad dzīvē nav gleznojuši un sēdēja, mēģināja kaut ko uz tām burciņām uzdabūt virsu. Un brauca pēc tam uz to veco ļaušu pansionātu, jo viņi redzēja, ka tam ir kaut kāds jēga, tas kaut kāds labs darbs un pilnīgi noteikti. Es domāju, ka tas ir arī tas, ko, piemēram, šī raidījuma jaunieši tagad viņi nav tagad, bet tie, kas te ikdienā vada šo raidījumu, nu, viņi ir tāds labs piemērs. Ir, ka jā, mēs jau otro gadu. Piekdien jums bija šī tikšanās ar bēgļu ģimenēm. Un karitām, jā, rīkojam tieši mīlestības graudus. Jā. Jaunieši iet, nu, mums tāds, varbūt tā diezgan šauri, mēs ejam jaunieši pie jauniešiem. Un pie jauniešiem, kuri ir sociāli atstumti. Jā, tad neejam tur pie veciem ļaudīm vai vēl ko, bet jaunieši pie jauniešiem. Un arī ļoti interesanti, ka mēs nesen bijām
cietumā sēsīs pie jauniešiem. Un viens no puišiem pienāca pie mums, kad nu, jau atvadījāmies, un viņš mums jautā, kur jūs atrodaties, kur ir jūsu māja, es drīz iziešu, es nevēlos atpakaļ tajā pašā vidē, un es redzu, ka jūs varat mani pacelt. Ja, tas bija tāds, nu, tas sanāk vienas stundas liecība, jau dot cerību cilvēkam. Un tagad atskanēs arī mums reklāma pauze, būs dziesma par uzticēšanos Dievam. Mēs varam daudz, ja uzticamies. Jā, tā kā es biju Barcelonā, tad dziesma būs spāņu valodā, bet mūsu klausītāji ir pieraduši pie šīs dziesmas. Tās ir māsas no, klostermāsas no, ja nemaldos, Argentīnas, kuras tad dziedās spāņu valodā par uzticēšanos Dievam. Preocupaciones tengas y los vientos arrecien con fuerza, eleva tu mirada al cielo, pide con fe que Dios siempre te escucha, que nada la paz te quite, porque el Señor camina contigo, de su poder no dudes nunca, mantente en pie. Yeah.
teikt, ka tev ir šī kaut nelielā, bet tomēr pieredze ar jauniešiem aizkrauklē par to, kā jūs gājāt uz pansionātu. Dejan, tu minēji arī šis mīlestības graudus, kur jūs dodaties kopā ar jauniešiem, pie jauniešiem. Kā jums šķiet, nu, kas ir tās vajadzības, kas ir jauniešiem, ko viņi gaida no baznīcas, un kas ir tas, kas viņus uzrunā, ko viņi meklē? Nu, te es varu atkal atsaukties uz to rakstu, kas bija vēstnesī, un paldies viņiem par šo rakstu, jo viņi īstenībā jau bija veikuši šo aptauju. Tas, par ko pāvests saka, jā, mēs jau vēstnesī varam lasīt janvāra numurā šo jau rezultātu, ka viņi bija uzdevuši jauniešiem šo jautājumu, gan ticīgiem, gan arī neticīgiem jauniešiem, kas ir tas, ko jūs sagaidat no baznīcas, vai kas ir tas, kāpēc jūs neko nesagaidat no baznīcas. Un kā viena no tām pamatlietām, ko minēja šie cilvēki, bija vienkārši vide. Vide, kurā tu vari būt, nevis varbūt tik daudz kaut kādi pasākumi. Pasākumi mums ir ļoti daudz, un ir, es domāju, ka varbūt pat vienu otru reizi kaut kādas nevalstiskās organizācijas var nodrošināt daudz kvalitatīvāks pasākums nekā baznīca. Bet tas, ko baznīca var darīt, baznīca var piedāvāt vidi, ka vienkārši ir durvis vaļā, un tu vari nākt šeit un būt tas, kas tu esi, kur tu vari nākt dalīties ar citiem, mācīties, nezinu, eksperimentēt, atklāt sevi, saprast, kas tu tāds esi. Jā, piemēram, Samuela grupa pie māsām Ķīpselā vai līdzīgi projekti, vai vienkārši, kur tu vari nu, tikt uzklausīts. Kur tu vari aiziet tāds, kāds tu esi ar visiem saviem rozām matiem un tetuvējumiem vispārēji, un kur būs cilvēki, kas vienkārši būs gatavi tev klausīties, nevis izteiks pārmetums. Bet es arī tā sapratu, ka ir jābūt, protams, arī uzmanīgiem ar to, nu, ka jaunieši saka, ka mēs negribam, ka mūs te moralizē un mūs pieņem tādus, kādi mēs esam, jo, nu, varbūt dažreiz gribas arī ar to attaisnot, arī, nu, varbūt tiešām kaut kādas lietas, kur tu pats saproti, ka viņas īsti nav lāga, bet, nu, tu mani, es to vienkārši daru protestu tāpēc, jā, un tu man vienalga nesaki, ka tas ir slikti, jo, nu, es to, nu, tev mani jāpieņem tādu, kāds es esmu. Man liekas, ka dažreiz tas jautājums, kur arī ar mums mēdz manipulēt. Nu, nu, jā, bet, nu, tieši, jo mums arī šajā simpozijā rādīja tādu video, ko spāņu jaunieši bija uztaisījuši, viņi bija gājuši pa Barcelonas ielām, vienkārši intervējuši jauniešus. Tie bija dažādi, gan skeiteri uz ielas, gan tetovēšanas salona vadītājs, gan citi. Un tad arī bija bieži šis jautājums, nu, šī frāze, es sagaidu to, ka mani nenosod un ļauj man būt tādam, kāds es esmu. Jā, bet, nu, pieņemt vai ļaut grimt, tas ir... Nu, jā, te ir tā lieta, kur es ieteiktu, tad, protams, nu, nepārspīlēt ar to saku, ar to ieklausīšanos un ļaušanu būt tādam, kāds tu esi, jo man ļoti patīk tas teiciens, ka tad cilvēki tāds pārdoms man drausmīgi tracina tie, kas saka, ka es nevaru mainīties un tev man jāpieņem tādu, kāds esmu, tā esmu pārsteigums, ka tu pārstāji čurāt biksēs, jā. Nu, ir lietas, ko cilvēki var izmainīt, ja viņi to grib. Un viņiem vajag iedrošināt viņus, nu, protams, tas nav patīkams, tas nav vērti, bet tās jomas, kur var iedrošināt mainīties, bet, protams, tajā sākuma pozīcijā, nu, kāda starpība, kādi tev uzskati. Kāpēc viņam no sākuma ir jāpazīst jā. Sevi? Jā, jā, jā. Ja tas, ko es gribu pateikt, vienkārši tātad vide, kur viņš var justies droši, kur viņam nebūs uzreiz pārmetumiem, jā, ka tu esi tāds vai šitāds, bet ka tātad vispirms vide, kur viņš var justies droši, un pēc tam jau, kur viņš var arī augt savā personiskā izaugsmē. Vide, tas man asociējas ar māju. Kā ir pastrālā, jauniešu pastrālā māju. Tā bez mājas. Vide bez mājas. Jā, tā ir vide bez mājas. Mēs esam vai pie kāda no jauniešiem mājās, vai pie jezuītiem aizējiem, vai vispār kafēnīcā vienkārši. Jā, mēs nu, kā šobrīd... Jūs, kā jūs ar to jūtaties? Nu, gribās māju. Tomēr, jā, no, ja no sākuma bija tā, kad runājām, nu, kad spriedām, vai mums to vajag vai nevajag telpas meklēt, ne, viņas ir jāuztur, par viņām jāmaksā naudu, līdzekļus mums neviens nedod. Un tad jaunieši teica, ne, telpas nav galvenais, bet tagad tomēr ir, nu, pasaka, tomēr jā, nu, ka ir vajadzīga vieta, kur es zinu, es atnākšu, tur vēl kāds būs. Ja, pat nepiesakoties, nesarunājot, vienkārši atnākšu un tur būs kāds. Nu, es domāju, ka tas ir, varbūt šeit Rīgā mums tā ir tāda lielāka problēma, jo, nu, te tas, nu,
šī ir liela pilsēta, vai ne? Un draudzēm ir tā vieta, tik cik viņi ir, un papildus kaut kādas sēkas, meklēt vēl kaut ko, man liekas, piemēram, aizkrauklē, un daudz vienkāršāk sarunāt ar pašvaldību, kādu brīvu telpu, nu, ko viņi iedod, vai ne, vai tai pašai draudzēji nereti arī mēdz būt, nu, te pie baznīcas teritorijas, ja, kāda ēka vai draudzes nams, kuru var arī varbūt kādu sienu izgāzt ārā, lai viņi būtu tur bišķīt lielāk tā telpa, vai kā nu, tur var mierīgi arī šie cilvēki pulcēties, un ne tikai jaunieši, arī visa draudze jūtās tur ērti, bet, nu, jā, ka tās durvis ir vaļā. Nu, pāvests Francisks arī saka, viņš grib vispār baznīcas, kas nekad neslēdz durvis ciet, nu, ka tur vienmēr var iet kāds iekšā. Baznīcas ir diezgan atvērtas. Nu, paldies Dievam. Paldies Dievam. Man ir sajūta, ka Radio Marija arī ir tāda māja, kaut kā pa naktīm, pa dienām nepārtraukt ir kāds jaunietis šeit. Nu, mēs cenšamies, un es domāju, ka tas arī, nu, slavu Dievam par tiem cilvēkiem, kurus viņš bija iedusmojis, taisīt šādu projektu, ka katrs cilvēks, viņš varbūt tā kā šajā, nu, mājā vai baznīcā atrodoties savā mājā, ja, pateicoties modernām tehnoloģijām, un, nu, mēs arī maksimāli cenšamies to darīt, ka cilvēki var gan šeit fiziski pulcēties, gan viņi to var arī darīt katrs no savas dzīves vietas vai mašīnas vai vienalga, kur viņi būtu, bet, nu, ka viņi ir tajā kopīgajā vietā. Mēs te vairākas jautājumus uzdevām, ko jaunieši domā, kā jaunieši jūtas, ja to mēs varam arī tā, nu, paši no savas puses, no savas pieredzes tā atbildēt, bet ir ideja šo raidījumu turpināt un uz nākošu reizi uzaicināt vairākus jauniešus, tādu jauniešu pulciņu, varbūt no vairākam mūsu baznīcu kopienām un grupām, un tad varētu, varbūt, Pētris vai kāds cilvēks, kuru tu deliģēsi, varētu tieši ēterā jauniešus arī iztaujāt. Es domāju, tā ir ļoti laba doma, un tas sasaucās arī ar manām pārdomām, un es arī nesen biju dalījies ar savu kolēģi jau par to, ka es gribu piedāvāt arī pārējiem kolēģiem tādas pārdomas, un par to, ko mēs varam darīt vairāk tieši jauniešu labā, un jo, nu, liela daļa mūsu satura, mēs arī redzam to, ka tas apmierina vecākās paudzes cilvēkus un lielos vilcienos, ka mēs prasam arī, kad esam draudzēs, ja, nu, ko vēl uzlabot, viņi saka, ka viss ir ok, viss strādā, nu, tad ir laiks tagad strādāt pie tā, kā mēs varam kalpot šiem jaunākiem. Protams, man uzreiz ir personīgs intereses, ko tieši rādio var darīt, bet, nu, es domāju, ka gan jau kā atradīsim kāds kopsaucējs arī ar draudzēm un baznīcu vispār kopumā. Nākot uz raidījumu, es teicu dažiem jauniešiem, ka, nu, būs raidījumi šoreiz nevis tiešā ēterā, bet, jā, mēs skanam ierakstā dažas stundas pirms ētera, un tad man atsūtīja, pajautā Pēteri, atsūtīja izziņu. Tad jautājums būtu tāds tīri patērētāju sabiedrības jautājums, bet skan tieši, nu, ļoti tāds personīgs arī. Ko es iegūstu, ienākot baznīcā, un ko es iegūstu, darbojoties baznīcā? Es to pašu varētu prasīt šīs izziņas autoram. Ko tu tad dabū? Varbūt viņi var pārfrazēt, ka, ko piedāvā? Nē, es sapratu to jautājumu, tas, nu, es domāju, ka viens... Nu, nākošais varēs pajautāt. Jā, viens aspekts ir noteikti tas, ka katrs jau nāk ar to savu, nu, tiksim tā ar tām savām vajadzībām, un arī Dievs katram no mums dot to, ko viņš grib mums dot, un tas nevienmēr būs tas pats, kas ir man vai māsa Inesē vai tev, vai kādam klausītājiem, kas šobrīd mūs dzird. Bet vispār, nu, tas, ko man dod baznīca, un tiksim tā, es gribētu teikt, tas ideāls, ko baznīcai vajadzētu dāvāt, ir tieši tas, ka tu vari piedzīvot to, ka Dievs tevi pieņem un mīl tādu, kāds tu esi. Tu vari būt šis pazudušais dēls, kas ir uzmetis visu ģimeni, kas ir uzmetis visu dzimtu un pateicis, ka viņam nav vajadzīgs neviens, un kurš ir ar skaļu blīkšķi aizgājis no visiem prom. Kurš varbūt ir sapratis, ka viņš viens pats nevar iztikt, un viņš nāk atpakaļ netīrs, nosmērējies un smirdīgs un pazemojis visu ģimeni, un ka viņš vienalga tiek te gaidīts atpakaļ. Un es domāju, ka tas ir tas, ko cilvēks var iegūt no baznīcas.
Vai arī, ja viņam nav nācies nolaisties varbūt līdz pašām padibenēm, ka baznīca viņam var dāvāt neskaitāmus līdzekļus, lai nenonāktu līdz tam jautājums, vai viņš tos izmantos. Un tas, ko cilvēkam dod šī darbošanās baznīcā, es domāju, ja tu esi saņēmis, uzzinājis kādu priecīgu vēsti, piemēram, es vakar skatījos ar draugiem Čempionu līgas, noskatījos pirmo puslaiku, kur Juventus ļoti īsā laikā iesit divus golus Barcelonai, un es zinu to, ka mans draugs ir Juventus fans, un es viņam uzreiz aizsūtu īziņu vecīt, nu, Juvejā šogad vienkārši ārdās. Un es uzreiz dalos, jo tā ir kaut kāda, nu, es neesmu liels ne Juventus, ne Barcelonas fans, bet es zinu to, ka tas mans draugs ir. Un es, viņam, es zinu, ka es tādā veidā viņam var sagādāt prieku, un es zinu, ka viņš arī tajā brīdī skatās, bet es zinu, ka viņam vēl lielāku ugu un asinīs iedos tas, ka vēl kāds skatās un vēl nu, uzmundrina viņu par to, ka Juventus iesits divas gols pirmā periodā. Līdzīgi tad arī ar baznīcu, ka tu esi dabūjis kādu labu ziņu un ka tu esi piedzīvojis kaut ko ļoti personisku, ļoti foršu, tu esi aicināts to dalīties, un jo vairāk tu ar to dalies, jo tev pašam prieks vairāk auga. Varbūt gribētu mazliet viņu arī nu, papildināt, man radās doma par to, ko jaunieši var meklēt baznīcā un ko iegūst, jo nu, mūsu pieredze ar to Samuela gadu ir parādījis, ka ļoti daudziem jauniešiem ir nu, svarīgi jautājumi, ko darīt dzīvē, ko izvēlēties, kā nekļūdīties, kurš ir mans pareizais darbs vai kurš ir mans pareizais vīrs, sieva. Un tās ir ļoti svarīgas izvēles, un es domāju, ka baznīca dod arī nu, tādus labus līdzekļus, lai atpazītu, lai izzinātu. Un es domāju, ka nu, nenoliedzami tur ir šī arī tā garīgā pavadība vai garīgā vadība. Ar ko arī, tas ir viennozīmīgi viens no... Ka tas, ir, nu, tas baznīcas uzdevums ir būt blakām jauniešiem grūtos jautājumos. Un es domāju, ka garīgā vadība ir izšķirošs jautājums garīgās dzīves ceļā jebkurai paudzei. Jo bez garīgās vadības, nu, tu vari iet uz adorāciju, lūgties vēl, bet jebkurā vecumā tev vajag kāds cilvēks uz tevi paskatās no malas. Tur ir tas, ka man baznīca ir vajadzīga. Jā. Šajā gadījumā priesteri cilvēki, kas ir tālāk tajā garīgajā ceļā nekā es. Interesanti gan, ka es ievēroju, ka Samuela grupa vienmēr ir tāda ļoti femīna pārsvara, bet tas, kāpēc tas tā ir, ka puišiem... Tikšanās notiek klosterī. Sieviešu klosteri. Es diezgan bīstam, tā sieviešu klosteri doties. Es diezgan bīstam. Ja es būtu puisi, es noteikti būtu maķenīti no bīstam. Paskaties arī, kas kalpo pārsvarā baznīcas. Tās ir meitenes, ja ņemt arī jaunieši. Nu, kā redzat, Radio Marija kolektīvā no sešiem darbiniekiem tikai divas ir dāmas. Tā kā, nu, mums nu, tas ir tāds, ka daudz tehnikas. Jā. Nu, brīvprātīgi, nu, tad jāsāk skaitīt, tad tas nebūtu tik viennozīmīgi īstenībā. Nu, varbūt jūsu raidījumā ir atkal nospiedošs meiteņu pārsvars, bet mums ir atkal cita raidījuma, kur atkal neviena dāma nevar redzēt. Kā... Labā ziņa, ka baznīca ir vajadzīga jaunieši, kā puiši tā. Jā. Nešķirot, pieņemt. Jā, tad mūsu raidījums tuvojās beigām un kā kopsavilkumu. Varam pateikt, ka nāciet jaunieši uz baznīcu, satieciet sevi, satieciet savā dvēseles centrā Kristu, un viņš jūs aizvedīs pie citiem. Tā būs ne tikai kā evangelizācija labās vēsts došana, bet lielās arī cerības. Jā, tā evangelizācija arī ir nevis vienkārši kaut kāda stāstīšana, bet lielas cerības došana. Jā. Un es arī gribētu teikt, ka nāciet ne tikai ar šo domu, ka jūs uzreiz automātiski kaut ko saņemsiet. Var gadīties, ka mūsu, varbūt arī lielākā daļa baznīca šobrīd nav gatavs jūs uzņemt, bet viņas to grib darīt. Un nāciet uzreiz ar saviem jautājumiem un tirdiet tos cilvēkus. Bernards Šovs, man liekas, varbūt ne ar tiem labākajiem nodomiem, bet viņš savā laikā teica, ka jaunās paaudzes misija ir vienmēr šokēt vecāko paaudzi, bet varbūt to tā pārfrāzējot, mēs varam teikt, ka jaunā paaudze ir aicināta to vecāko paaudzi vai vecākās paaudzes, nu, neiedzīvoties tādā komfortā, ka, nu, tagad viss ir sakārtots, viss ir labi. Jūs esat tie, kas var pateikt, ka, hei, nu, ar šito jomu nav kārtībā, ko mēs šeit darām,
kur ir mūsu vieta. Jo patiesībā tā ir visa sabiedrības problēma. Mums arī iepriekšējā simpozijā, kur es piedalījos, viena no galvenajām problēmām bija tā, ko jaunieši teica, kur baznīca viņiem var iet palīgā, bet kur ir visai sabiedrībai iet palīgā, kā ir jauniešu darbu. Mums nav darba, mēs studējam, bet mums nav kur strādāt. Ja? Bet jūs nācēt, jūs sakiet to, kas ir tās jūsu vajadzības, un varbūt arī mēģiniet piedāvāt, kā tās jūsu vajadzības var atrisināt. Un es domāju, ka tad baznīcai būs arī daudz vieglāk arī reaģēt uz šiem vajadzībām, ka būs skaidri formulēti šīs vajadzības, jautājumi, neskaidrības. Jā, nu esiet droši vienkārši teikt un nu, un arī nepadodieties, ja pirmā reizē jūs neviens nesadzird. Nu, katrā ziņā šeit noteikti jūs dzirdēs un nāciet uz radio arī vai rakstiet vai vienalga zvaniet un šeit mēs noteikti mēģināsim atbildēt, bet ir arī jāsaprot, ka nu, tie cilvēki arī baznīcās, nu, tie aktīvie kalpotāji, viņi jau ir ierakušies jau 50 lietās, viņam vēl tagad atnāk jaunietis un saka, hei, ko jūs man varat piedāvāt, nu, var gadīties, ka tev būs jāpaklauvē nedēļu un varbūt divas, kamēr tevi sadzirdēs, bet... Jāiet. Un varbūt arī pašam ir jāpiedāvā, es varbūt varētu darīt šito, un tad, nu, jā, kaut kāds. Nescerību arī no savā vidē, nescerību arī, nu, ārpus savas vides. Arī man, arī māsa Ines, arī Pētrim, arī tās pašas cerības, maziņas lielas, bet viņas ir vajadzīgas. Tu esi baznīcā, tev kungs ir vajadzīgs ar... Jā, un varbūt arī tieši tevi tavos 15-20 gados Dievs sūta baznīcā ar visiem šiem jautājumiem, lai tad tu būtu arī tas, kas palīdzētu citiem jauniešiem meklēt atbildes, jo varbūt tieši tevi ir arī ielikt šī nemiers un šis kaut kāds dzelonis, kas tev neliek miera, lai tad tu arī meklētu to risinājumu un lai meklētu to veidu, kā atbildēt šīm vajadzībām un tādā veidā arī tad palīdzētu pārējiem. Jā, lai atbildētu, ir jāuzdot jautājums un ja atbildi kopā meklēt ir produktīvāk un vienkārši. Jā, bet tad nākam nedēļ, ja, mēs tad es saprotu, ka es esmu parakstījies. Mēs esam divas reizes mēnesī, tas okay. Nozīmē būs otrā trešdiena, maija mēneša otrā trešdiena. Baigi sarežģīt. Tas sanāk otrais, trešais, desmitais maijs, 10. maijā, tas esmu parakstījies tagad uz jautājumu un atbilžu, ne, atbilžu varbūt, ka ne, bet tad uz jautājumu un ierosinājumu ēteru. Tad arī, nu jā, ja klausītājiem, kas šobrīd mūs dzird, tad ir kādi jautājumi, gatavo 10. maijā uzlādēt telefonu un rakst īziņas. Jautājums atsūtīt Facebookā jauniešu pastorālā māja. Mēs jā. Jau varētu viņus sagatavot. Un... Vai arī Radio Marija Latvija. Piesakties arī atnākt arī tieši ēterā. Noklausīties, jā, un skatīties, kā tas notiek. Arī varat savu to pašu Facebook lapu vai jā. Telefons 26-39-44-26. Kā bija vēl, es nepaspēju pierakstīt. 26-39-44-26. Ok. Paldies, ka bijām kopā. Un līdz nākošai reizei. Tiekamies 10. maijā. Līdz nākošai reizei. Savu vārdu